Lūgas novada pašvaldība šajā vietā būvē vidusskolu ar manēžu. Un šo ielu mēs esam pārsaukuši un nosaukuši viņu Gunara Asta vārdā. No krustojuma pie zemesradzes līdz garāžam. Gunaram Astram šogad paliek 90 gadi. Un lai mūsu skolnieki mācītos un aizdomātos, kāpēc šī iela nosaukties Gunara Asta vārdā, lai viņiem tā būtu tāda ceļamaidze, ka vienalga, ko viņi dara, lai viņi dara to piešas Latvijas. Gunārs Asta turpināja par Latvijas neatkarību cīnīties tad, kad bija okupācija. Un viņš ir, varbūt tās mūsdienās, bieži vien kaut kur nenovērtēts. Un viņa atmiņa ļoti svarīga, jo, ja jūs gribat iznīcināt tautu, atņemiet viņu svaroņus.